Arī šovakar turpinās pēc Latvijas televīzijas iniciatīvas tapušā cikla Latvijas kods filmu pirmizrādes. Šovakar redzēsim jaunā režisora Dāvja Kaņepes filmu Vadātājs. Ar daļu no radošās grupas tikās Jolanta Mužniece. Filmas veidotāji savā 5000 km garajā ceļojumā pa Latviju meklē mistisko vadātāju. Gan to, kuru zina visi, gan to, kuram neapdomīgi skrējus pakaļ sabiedrība. Ir diezgan liels apjukums, un mēs mēģinājām aicināt cilvēkus padomāt par to, vai viņus kāds vadā, vai viņi zina, kas viņi ir, vai viņi zina, kur viņi iet, un vai viņi zina, ko viņi grib. Bija ļoti interesanti ieraudzīt to, cik lielā mērā, ja tu runā ar racionāliem cilvēkiem, cik vienā brīdī ļoti tās idejas sasaucās ar reliģiskām idejām vai pat mistiskām idejām. Un tad es sāku riņķot. Un es atkal nonāku tajā vietā. Vadātājs filmā ir spilgta metafora. Gan procesiem sabiedrībā, gan labs iegans sarunā ar cilvēkiem. Taču filmas veidotāji neuzskata, ka ticot iracionālajiem, mēs būtu tumsonīga tauta. No vadātāja varot arī daudz ko mācīties. Ja viņu interpretē kā jaunu informācijas ieguves vai pieredzes ieguves veidu, tad vadātājs ir ļoti pat vajadzīgs, jo visi cilvēki, kas ir izvadāti, viņi pēc tam ir nokļuvuši nākošajā līmenī, kurā viņi apzinās to, ka viņus var maldināt, un līdz ar to viņi tā kā daudz vairāk pievēršas tam, ka viņi negrib būt maldināti, un vai ja viņi ir maldināti, tad viņi to aptver. Garajā ceļojumā apmaldās arī paši filmas veidotāji, bet vai satiek vadātāji, tas gan jāskatās filmā. Jolanta Mužniece, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.